Kā liecina pēdējo gadu notikumi, Madonas puses draugu produkts iecienījuši nevien pircēji, bet arī lāči ķepaiņi. Šobrīd atrodamies zemnieku saimniecībā Rogas, kur lāči paviesojušies no jau 8. reizi nodarot pamatīgus postījumus. Tepat līdzās ir dravas saimnieks Sandris Akmans, kuram noteikti ir savs viedoklis par notikušo. Pagājušā gadā bija vairākas reizes, kad viesojās un izpostīja katreiz vienu, divas, citreiz arī piecas saimes un septiņas. Tad šogad ar pirmo piegājienu jau piecas bišu saimes lācis ir nolikvidējis. Un tas ir viss, kas paliek pāri, kad lācis ir ciemojies dravā, stropi ir izpostīti un viss rāmīši iznēsāti un izaisti. Un bites ir gājušas bojā, līdz ar to nu, tie ir reāli zaudējumi biškopim un gan nu, salauzts inventārs, gan neiegūta raža. Pērn sadarbībā ar Vides aizsardzības fondu Sandris izlicis nakts redzamības kameras, kas iemūžinājušas kārumnieka rīcību kalna medus bišu dravā. Biškopiem ir paredzēta arī kompensācija par vienu lāču izpostīto stropu. Maksā ap 130 līdz 140 eiro, taču reālie zaudējumi ir ievērojami lielāki. Zaudējumi aprēķināti kompensāciju apjoms noteikts, taču izmaksas kavējas. Izmaksas ir aizkavējušās un cerības pagaidām ir mazas, un trakākais ir tas, ka lāči mostas, un mēs nezinām, kā būs šogad, un vai mēs ar kaut ko varam rēķināties vai nē. O, izskatās, ka lāči ir uz palikšanu, vienkārši gribētu saprast, ar ko rēķināties, jo šī te summa, kas ir kā kompensācija, daudz biškopi tieši plāno investēt stropu aizsardzībā vai dravas novietņu aizsardzībā, jo tas nav lēts prieks visas dravas novietnes aprīkot ar kādām elektriskām saitām vai ganiem. Jāuzsver, ka brūnais lācis Latviju par savu teritoriju uzskatījis jau sen, bet tā kā savulaik mednieki uzskatīja par savu pienākumu lāčus medīt, mūsdienās lāču populācija ir krietni sarukusi līdz pārdesmit individiem. Šobrīd brūno lāču populācija pieaug. Latvijā to ir aptuveni 20 līdz 50, tā minēts sugas aizsardzības plānā. Ja mēs kā sabiedrība gribam uzturēt šo te lāču populāciju Latvijā, tad vajadzētu laicīgi izmaksāt šos te piešķirtās kompensācijas, lai biškopu var atjaunot dravas, mēģināt nodrošināties pret šiem te postījumiem, jo savādā, tāpat kā mums plosās tagad vīrus visā pasaulē, tā bitēm arī šie te lāči ir, nu, kad viņi nāk, tad viņi paņem, tad nu, nekas tur pāri nepaliek un atsevišķos novados, kur viņi ir apmetušies. Tas ir kritisks moments un biškopiem var pat nākties domāt par kādu atteikšanos varbūt no biškopības un meklēt kaut kādas jaunas nišas. Vadoties pēc Igaunijas piemēra, Sandris Akmans rekomendē arī Latvijā apsvērt iespēju piesaistīt Eiropas Savienības fondu finansējumu dravu aizsardzības preventīvo pasākumu ieviešanai. Lauku atbalsta dienests var izstrādāt kritērijus, kā nozare var piesaistīt Eiropas finansējumu. Tieši šie te preventīvo pasākumu veikšanai, elektrisko žogu uzstādīšanai dravas novietnēs, tām saimniecībām, kurās tieši šis te lāču postījumi ir skāruši vai ir lielākais risks, paredzot šim te kaut kādu līdzfinansējumu no Eiropas Savienības piešķirtā finansējuma. Jāpiebilst, ka dabas aizsardzības pārvalde un pētnieki bišu saimniekus aicina vienmēr ziņot par postījumiem, arī tad, ja tie ir nelieli, lai iegūtu plašākus datus par lāču skaitu un kopējiem postījumu apmēriem, kā arī efektīvākajiem dravu aizsardzības veidiem. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, Vidzemes televīzija.